Čau! Vai tu jau esi dzirdējis par iespēju piedalīties veselības konkursā, ko tev zinātnieks? Konkursa laikā kopā ar komandu savu klasi, gluži kā zinātnieki, varēsiet izzināt dažādus veselības noslēpumus. Komandas, kas iekļūs finālā, piedalīsies aizraujošā veselības kvestā un cīnīsies par vērtīgām balvām. Izklausās interesanti, vai ne? Tad klausies uzmanīgi tālāk! Tavs pirmais konkursa uzdevums ir pastāstīt mums, ko par veselīgu dzīvesveidu tev jau zinātnieks. Piemēram, man jaunieks ir zināt, ka augļi un dārzeņi ir veselīga uztura sastāvdaļa. Ja esmu fiziski aktīvs, tas mani stiprina un uztur labu veselību. Šaudot un klepojot ir jāizklāt deguns un mutu vislabāk ar vienreiz lietojamo salveti. Jāpiedomā, cik daudz laika pavadu pie telefona. Lai piedalītos konkursā, tev jāaizpilda divi soļi. Pirmais – lūdzu, lai skolotājs aizpilda reģistrācijas anketu līdz 26. septembrim. Otrais – kopā ar klases biedriem izveido radošo kopdarbu, kurā iekļauj vismaz 5 faktus par veselīgu dzīvesveidu, kas jāzina ik katram. Radošajā kopdarbā vari gan dejot, gan dziedāt, gan zīmēt galvenais, lai veselīgi. Un atceries, darbs jāiesniedz līdz 10. oktobrim. Rezultāts paziņosim 25. oktobrī. Finālā piedalīsies 24 komandas, kuras varēs piedalīties aizraujošā noslēpuma atslēgas meklēšanā. Komandas cīnīsies par galvenajām balvām, gardiem našķiem, piedzīvojumu parka apmeklējumu kopā ar klasi un dāvanu kartēm sporta inventāra iegādei. Nu, vai esi gatavs parādīt, ko tev zinātnieks?